1-01-2002. Mēs sveicam jūs piedāvāšanās līnijā. Jūs gaida vairāk kā 50 atstāti paziņojumi no sievietēm un vīriešiem, kuri nesen strādāja Saeimā. Sveiki! Esmu jauna, simpātiska rīdziniece. Šeit puisis vēlas iepazīties ar simpātisku sponsoru. Sieviete, pār 30, sociāldemokrāte. Man ir ap 40, varbūt arī prezidents. Mīļie vīrieši, pazvaniet uz numuriņu. Gaidīšu jūsu zvanu. Piedāvāšanās jebkurai gaumē visu diennakti. 1-01-2002.